Kas notiktu, ja mēs visi spēlētu teātri? Vai teātris varētu pastāvēt bez skatītājiem un skatītājs bez teātra? Uz to visu rast atbildes varēja, noskatoties dramaturga Hermaņa Paukša viencēlienu skatītāji Māra Korsieša režijā amatierteātra Maskas izpildījumā. Izrāde ar vieglu ironiju stāsta par mums, skatītājiem, par to, kā izturamies viens pret otru un ar kādu nolūku nākam uz teātri. Viencēliena gaitā aktieri spēlēja skatītājus, savukārt skatītāji kaut nedaudz varēja ijusties aktiera lomā. Amatieru teātra Maskas aktrise Liena Lukjaņenko pašlaik ir devusies atvaļinājumā, un šoreiz viņai bija iespēja pabūt otrpus skatuvei. Man ļoti prieks par kolēģiem maniem. Viņi ir super malači. Viņi paveica ļoti lielu darbu. Jā, bija interesanti, jo sen neesmu bijusi skatītāja lomā. Noteikti pavisam savādāk nekā spēlēt uz... Uztraukums bija ļoti liels, tā kā būtu ar viņiem kopā. Kā bija šodien iejusties skatītāju lomā? Saudabīgi, bet interesanti. Atradām savas kļūdas, kad mēs esam skatītāji. To, ko nepareizi darījas šīs skatītāji. Un priecājamies, ka viņiem visiem patīk, tāpat kā mums, un smējamies arī tad, kad vajag. Kā vienmēr? Kā vienmēr. Jūs tā kā bijāt skatītāji, un mēs bijām aktieri. Jā. Ko jūs novērojāt tā kā no savas skatītāju skatu punktu? Nu, šodien nebija konsekšu papīriešu. Čapstinās. Nečirkstēja papīriešu konsektēm, jā? Uzvedās kārtīgi. Uzvedās kārtīgi. Aktieri uzvedās kārtīgi. Jā. Ļāva aktīriem izpausties. Nu, man bija īstenībā diezgan, varbūt pat viegli. Laikam es dzīvē tāda esmu, kas zina, ko grib, bet jā, un šeit man bija jāspēlē tāda skatītāja, kas nu tomēr, jā, netiks izpildītas manas iegribas, tad es darīšu visu, lai arī citiem būtu slikti. Nu tā. Interesanti bija. Otrajā izrādes daļā aktieri izstāstīja trīs līksniešu dzīves stāstu fragmentus, kas atmiņā atsec laiku un notikumus, kas sen jau piedzīvoti. Par to, kas dzirdēts no jau aizsaulē esošajiem vecvecākiem un citiem radiniekiem. Pirmo reizi es to darīju šajā kolektīvā, kad nevis es sagatavoju materiālu, bet viņi sagatavo materiālu, un tādējādi viņi katrs ir... Vai nu savu vectēvu vai onkuli, kuram jau ieraksti ir palikuši, kurš vairs nav starp mums, un citam vēl ir dzīve, un tad viņi uzzināja to stāstus un paši piedāvāja, tad mēs analizējām, jo stāsti bija gari. Ja. Bija viens klausījās ierakstu, 4,5 stundas ieraksts iet, un izvilk to sulīgāko, tā kā, nu, viņi paši gatavojās. Tas arī ir ļoti svarīgi, kad cilvēki ne tikai paļaujās, kad es iedošu dzīvi kaut ko, jā, bet arī to, kad viņi paši gatavojas tam. Ļoti interesanti tie stāsti, jo savā ziņā jāatzīst, ka šie cilvēki, nu, arī visi aktieri, kuri runāja šos stāstus, mēs visus viņus arī pazīst, un tiešām tas lielākoties ir no paša ģimenēm. Viņu šie stāsti, dzīves stāsti, varbūt jau no tiem arī, kas jau aizgājuši tajā saulē, bet tomēr ģimenes locekļi zināja, kā tad bija viņu to vecvecāķiem un kā bija kara laikā. Un interesanti paklausīties, kā tad bija frontē, karā, kur gāja patiešām ļoti ilgus gadus, lai atgrieztos uz mājām. Katram no mums droši vien ir tādi stāsti, vai ne? Jā, protams, katrs mēs varam savos ģimenes rakstos arī atrast šos stāstus. Kā atzina režisors Māris Korsīts, galvenais apbalvojums aktierim ir skatītāju aplausu, un to amatierteātrim Maskas netrūkst nekādi.